Vispirms darāmo darbu, pēc tam darītāju saraksts. Tā viens pēc otra atkārto topošās valdības veidotāji. Par galvenajiem valdības deklarācijas punktiem visi esot vienojušies, taču ministrs un pat oficiālo ministriju sadalījumu pa partijām neviens līdz pat šīs dienas pēcpusdienē nebija gatavs nosaukt. Par spīti tam, ka balsojums par valdības apstiprināšanu iecerēts jau šajā piekdienā. Es domāju, ka svarīgākais ir tas, vai mums ir valdībai nav. Es saprotu, ka ļoti, nu tieši tā, tā kā, ja mēs nebūsim par ministriem vienojušies, tad, protams, mums arī jautājums 15. Mainītos. Bet šobrīd mēs esam finiša taisnē, mēs esam iekšā arī izdiskutējuši, kā paliekam pie šīs proporcijas, ka jaunā vienotība valdībā ieņem 8 samatus, ZZS ieņem 4, bet papildus tam ir arī spīkera amats un progresīvi ieņem valdībā 3 amatus. Evika Siliņa norāda, ka lielu pārsteigumu ministru amatos nebūšot. Priekšnosacījums, ka viņiem jābūt izturējušiem Saeimas vēlēšanas, jo profesionāļi no malas piedāvājumā figurējot maz un iespējams nemaz nebūšot. Tikpat nerunīgi par topošās valdības sastāvu ir ZZS, kas norāda, ka uz 5 amatiem startēs tie, kuri vislielāko atbalstu guvuši vēlēšanās kā apgabalu līderi. Tātad Viktors Valainis, Uldis Augulis, Gunārs Kūtris, Kaspars Melnis, Armands Krauze. Kuras ministrijas ir jūs? Mēs, kamēr pati premjera amata kandidāte nav nākusi publiski šo sadalījumu, tā ka viņi būs gatavi to darīt, tad arī mēs nāksim, bet šobrīd mums ir, protams, neformālas indikācijas, uz kurām mēs jau šodien esam sagatavojuši savu frakcijas atbildi, un mēs par to informēsim ministru prezidentu. Andris Šuvajevs no progresīvajiem norāda, ka uzticas Evikas Siliņas vadītajiem procesam attiecībā uz nozaru sadalījumu, kā arī pauž apmierinājumu par valdības deklarāciju. Tā esot eiropeiska, ziemeļnieciska un atspoguļošot svarīgākos izaicinājumus, kas valstī esot. Mūsuprāt, tie saistās ar cilvēktiesību regulējumu, kas saistās ar Stambulas konvencijas ratifikāciju, tie ir jautājumi par mūsu saistībām klimata un vidas jomā. Šī deklarācija atspoguļo arī uzsvaru attiecībā uz ienākumu nevienlīdzības samazināšanu. Piebildīšu, ka rīt plānota topošās valdības vadītājas tikšanās gan ar valsts prezidentu, gan arī vēlāk plānota valdības veidotāju tikšanās ar sadarbības partneriem un nevalstiskajām organizācijām. Zandozo, Valodingus, Graudiņš un Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.